Re, viss ēters ir te! Labrīt! Labrīt, Linda! Labrīt arī skatītāji! Uz neatklātām zvaigznēm tā savs dziedātājs Aminats jaunāko dziesmu. Par valsts svētku laiku un arī par nesen tapušo dziesmu esmu aicinājis Ani Aminatu šorīt uz sarunu. Labrīt, Aminata! Labrīt! Labrīt arī ģitāristam Kasparam Vizulim. Mēs tiekamies skaistā laikā, svētku laikā. Kāds noskaņojums šajā laikā ir? Nu, ļoti, ļoti labs noskaņojums. Man vispār rudens ir mīļākais gada laiks un tīpaši svētku nedēļā, protams, kad noskaņojums ir ļoti labs. Tu interesanti. Tu saki, ka rudens ir mīļākais gada laiks. Ārā mēs tiešām ir tādi rudenīgi laikapstākļi. Sniega kārta gan vēl nav, bet vai tas arī liek tā radošāk, daudz vairāk pievērsties mūzikai? Tas ir tas laiks, kad tu izmanto, ko tu izmanto sevs labāk? Jā, tas noteikti ir laiks, kad es kaut kā varu saņemties un savākties. Es nezinu, varbūt tas ir palicis no kaut kādām skolas tradīcijām, kad tu 1. septembrī tā sāc jauno mācību gadu un tev liekas, nu tūlīt būs, nu tūlīt es saņemšos, visu izdarīšu un nu, ar tādām sajūtām es kaut kā rudenī arī dzīvoju. Nu redz, kā tad tiešām sastāvs ar tā 1. septembra nozīmīgumu. Jauna dziesma uz neatklātām zvaigznēm, iedvesmas avots pašaizliedzīgi cilvēki, kas savu darbu dara. Nesautīgi, kas ir tie tavi iedvesmotāji, tavi tuvākie cilvēki, kas tevi ikdienā iedvesmo, vai tev ir kādas norises, kas iedvesmo, lai radītu mūziku? Es domāju, ka ļoti daudz cilvēki patiesībā mani iedvesmoja šai dziesmai, jo ļoti daudz cilvēki man ir palīdzējuši gan ar labu vārdu, gan ar labu darbu. Un šī dziesma ir kā pateicība principā visiem cilvēkiem, kuri man ir palīdzējuši, kurus es pazīstu. Un tādi jau noteikti ir daudz? Jā, noteikti. Jā, mēs teikamies šajā svētku laikā, kad mēs arī sabiedrībā varam izcelt cilvēkus, kas dara labu darbu. Tādi tiešām ir mūsu valstī ļoti daudz. Kas varbūt būtu tie tavi iedvesmojošie vārdi mūsu skatītājiem šorīt? Kā pavadīt šo svētku laiku, kā pavadīt nu, šo rudenīgo laiku? Ne jau visiem varbūt tas rudens tik tūs šķiet kā tev. Kas būtu tie tavi iedvesmas vārdi mūsu skatītājiem? Nu, es novēlētu droši vien katram cilvēkam pavadīt šo laiku kopā ar sev mīļajiem un tojiem cilvēkiem un noteikti gribētos novēlēt veselību visiem. Veselība laikam šobrīd tā prioritāte mums visiem. Nu ko, es domāju, ka skatītāji ir gatavi, arī es esmu gatavs nedaudz dzirdēt, kā tad skan šī dziesma uz neatklātām zvaigznēm. Lūdzu. Plecu pie pleca, plauksta pret plaukstu, kad es krītu zemu, tu cel mani augstu. Tu cel mani augstu. Bez skaņas, bez vārdiem, kad runā ar sirdi, es tevi dzirdu un tu mani dzirdi. Tu mani dzirdi. Mēnes gaismas stāris kā tumšākās ielās. Katrs solis maz kļūst par vienu lielā. Un jaunā diena pienāks rīt. Tās pārnos pacels mūs no jaunā. Caur ērkšiem tu man nāksi līdz. Uz neatklātām zvaigznēm, uz neatklātām zvaigznēm. Tu saglabā sevi šo bērnu mazo, kam vesela liela un spoža kā ziemeļu plāzmā. Ziemeļu plāzmā, tīra kā vēja brāzma, kā šalkonis jūrā, kā vientuļa sāla, kas vēl neatrastā. Un brīva no krasta līdz krastam. Mēnes gaismas stāris kā tumšākās ielās. Katrs solis maz kļūst par vienu. Thank you.
plaica, plauksta pret plaukstu, kad neskrīt uz zemu, tu cel mani augstu. Tu cel mani augstu. Uz neatklātām zvaigznēm. Paldies par šo dziesmu, paldies par sarunu šorīt, lai tiešām jums abiem skaists svētku laiks. Paldies. Paldies, dziedātāji Aminata un arī ģitārists Kaspars Vizuls šorīt pie mums uz sarunu pievienojas.